Celtiņas pamatskolas sestās augklases šlovieni, dāvināsim bērnu dāzu bīperīte rotāju lietas. Labdien! Mēs jums nesam jaunas rotaļlietas. Mēs gribam jaunas rotaļlietas? Jā! Kas tas bija? Kā jāpriecājās? Jā! Nu tad es esmu priecīgi? Jā! Nu? Lūdzu! Kur ir aplaus? Vai pavāju? Jā! Jā! Es drīkstu. Lēnām, prātīgi, ejam! Skatāmies, kas tur ir. Fast, heart is booming, got a smile on my face that's booming, no sky and I'm fine with that, I get lost in the middle.